stingri turēties pie reformām un realizēt iecerēto. To savā izglītības sistēmā izdarījuši kaimiņi igauņi. Valsts pārņem atbildību par vidusskolām, pašvaldību pārziņā paliek pamatizglītība. Arī skolotāju atalgojums ir krietni lielāks nekā Latvijā, lai gan ne visi ar to ir apmierināti. Sižetu sērijā skola kā iespēja šovakar kolēģis Danuts Justas reportāžu no Igaunijas. Nē, šis nav starabrīdis. Šī ir mācību stunda Igaunijas valsts Poļvas ģimnāzijā. Šodien skolēni mācās plānot ceļojumu, un šāda relaksēta atmosfēra valda viscaur skolā. Nav zvanu, kas vēstītu par konkrētas mācību stundas sākumu vai beigām, nav nevienu aizvērtu durvju, kas liecina par 100% uzticēšanos cits citam, nav arī jāizvieto kolēģi, kuri nav ieradušies darbā, jo skolēni mācās mācīties paši. It is a good place for teachers as well as students. Šī ir vienlīdz laba vieta gan skolotājiem, gan skolēniem. Mums nav pārāk liels skolēnu skaits. Mēs esam gluži kā skola ģimene. Mēs zinām ik katru. Mēs zinām, kā katru sauc, kādi kuram dzīves apstākļi, kā viņiem sokas mācībās. Un šī atmosfēra piešķir tādu ģimenisku sajūtu. Un mums rūp. Šī ir salīdzinoši neliela ģimnāzija, kurā mācās 200 skolēnu un strādā 20 pedagogu. Kaut arī pirmajos gados pēc ģimnāzijas dibināšanas skolēnu centralizēto eksāmenu rezultāti bija zemāki nekā vidēji citās Igaunijas vidusskolās, pēdējo 3 gadu laikā skolēnu sasniegumu rādītāji strauji auguši. Pēdējos 2 gados vairāki bērni ieguvuši C2 līmeni Kembridžas angļu valodas testā, kas ļauj nekārtot valsts centralizēto eksāmenu, kā arī pērni sasniegti pirmie 100% centralizētajā eksāmenā matemātikā. Mēs tur dodamies lēniem, bet pārliecinošiem soļiem. Kopumā šajā mācību gadā Igaunijā ir 514 vispār izglītojošo skolu, 167 no tām vidusskolas. Igaunijas skolu tīkla programmā paredzēts, ka par pamatu izglītību atbild pašvaldības, bet par vidusskolām atbildību pakāpeniski uzņemas valsts, katrā apriņķa centrā izveidojot ģimnāziju. Un šādas valsts paspārnē esošas ģimnāzijas Igaunijā ir 18. Nākamajā mācību gadā durvis vērsis vēl 5. Igaunijas izglītības un zinātnes ministrijā norāda, ka visiem viena recepte nedara. Vieniem talantu attīstībai nepieciešama relaksāta vide, otriem, gluži pretēji, to nodrošina konkurence un stingri rāmji. Un galu galā izglītības kvalitātes rādītāji nav tikai par sekmēm. Protams, ka ir kaut kāds pamatlīmenis, kas ir jāsasniedz un jānodrošina, un tikai pēc tam varam domāt par papildus faktoriem, kas kuram patīk. Mums Igaunijā noteikti ļoti svarīgi ir pietiekami liela skolu autonomija. Skolotāji vēlas paši noteikt mācību metodes, ar kādiem mācību materiāliem strādāt. Tāpat nozīmīga loma ir sabiedrības attieksmei. Mums ir augstas prasības pret skolotājiem, vienlaikus mēs viņus ļoti cienām. Mūsu bērnu vecāki ņem aktīvu dalību savu bērnu skolas dzīvē. Tas ir viss kopums, kas veido izglītības kvalitāti, un tam tad arī seko augstie mācību rezultāti. Un tagad vienlīdz augsta mācību rezultāti uzrādās kā valsts, tā pašvaldības skolās, kā lielās pilsētās, tā arī laukos. Piemēram, 2018. Gada vērtējumā OECD valstu vidū Igaunija ierindojās godpilnajā pirmajā vietā, Latvija 24. Tomēr arī Igaunija saskars ar līdzīgiem izaicinājumiem kā Latvija. Piemēram, trūkst pedagogu un atbalsta personāla. Klases mēdz būt gan skolēnu pārpildītas, gan arī apvienotas. Arī kaimiņu pedagogi gribētu vairāk sakārtotu darba grafiku, pilnu slodzi un lielāku algu. Bet runājot par atalgojumu, atšķirība tāda, kamēr mēs meklējam veidus, kā samazināt plaisu starp pedagogu algām, igauņi gribētu pretēji lielāku atšķirību. Nav gandrīz nekādas atšķirības starp to, ko saņem nozars jaunpienācēji un pedagogi ar ievērojumu izglītību un darba stāžu. Vidējā alga pirms nodokļu nomaksas kaimiņu pedagogiem šogad ir 2048 eiro. Arī tas ir pārāk maz, uzsver Igaunijas izglītības darbinieku arotbiedrībā. Salīdzinājumam minimālā algas likme pedagogiem Igaunijā ir 1749 eiro. Mums šā gada sākumā panākti 1080 eiro, bet no šī gada septembra būs 1224 eiro. Voltri uzsver, Latvijā būtu jāsaprot, ka pedagogu mazās algas nav tikai viņu problēma.
Tā ir visas sabiedrības kopumā problēma. No tā cieši visi. Ja skolotājiem ir mazas algas, viņi ir neapmierināti. Grūti piesaistīt jaunus, labus speciālistus. Izglītības kvalitāte cieši un zaudētāji galu galā ir visi. Jūs esat katastrofas priekšā, un tā katastrofa pienāks tuvāko 2 līdz 5 gadu laikā. Next 2, next 5 years, that's katastrofikal situation. Danuta Juste, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.